Zemgalē Lūks 6. un 7. martā savās mājās aizvadīja divas spēles pret Prizmīhais. Pirmajā spēlē Jelgavnieki neuzrādīja pārliecinošu sniegumu, bet tomēr uzvarēja rezultātu 5-2. Otrajā spēlē Zemgalē Lūks hokejisti atguvās un panāca uzvaru ar rezultātu 9-1. Spēles gaitu komentēja aizsargs Ilja Griekovs. Ilja, pastāst nedaudz par spēli. Nav daudz ko pateikt. Vakar nebija apmierināta rezultāti. Slīgi ne tik labi nospēlējām vakar, šodien izgājām ar labu noskaņojumu, izspēlējām arī labi, izpildējām, ko vajag, un izmantojām savas moments arī. Ir viegli spēlēt par Prizmu? Nu, no sākuma nekad ne. Ja viņi noķers to momentu, viņi nekad nenolidīs, bet šodien mēs pastrādājām normāli un tāpēc neiedāmi viņam to momentu. Nākošās spēles pret Liepāju būs grūti? Būs grūti, protams, arī katra spēle pret Liepāju bija ļoti grūta. Viņiem ir kaut kāda īpaša attieksme Zemgalē? Pret katru komandu jābūt attieksme. Nevis tikai pret Liepāju vai pret Olimpu, arī pret Prizmu, pret Rīgu, pret katru komandu līgā.